Sveicināti visiem! Mani sauc Sarma, un mēģināšu šovakar izstāstīt jums, kā lietot interneta maksājuma sistēmu Visa. Tas ir kaut kas ļoti līdzīgs PayPalam, ja, un līdz ar to viņš noteikti mums būs vajadzīgs darbam. Tumšs, jo pie mums jau ir nakts, un es domāju, pie jums arī. Tātad, kaut kas ļoti līdzīgs PayPalam, viņu arī pievieno tātad un lieto caur jūsu e-pastu. Un atšķirība ir tikai tā, ka Visa ir karte, un savukārt viņi ir saistīti viens ar otru ar PayPalu. Mēģināšu tagad parādīt jums uz slaidiem un arī apmēram iziet cauri pa soļiem, kā tad viņu var kā pie viņas var piereģistrēties un kā ir jāizteica verifikācija un kā var pasūtīt karti. Tad, kad es saņemšu karti un ieskaitīšu pirmo naudu, es uztaisīšu otru video. Labi, iesim tālāk tātad. Tā, atūliņās uzliksim mēs viņu, tā kā mums vajag. Tā, labi. Tā, šitā mums vajag noņemt nostiem. Labi. Un. Aha, un mums vajag tagad uzlikt lielo ekrānu, ja? Tā, tūli. Vienu momentu. Nu, lūk tā. Tātad mēģināsim iziet cauri ātri. Kā tas viss notiek dabā? Jā, tātad. Kā tas viss izskatīsies? Tātad pirmām kārtām es iesaku vislabākais veids, kā reģistrēties šim maksājuma sistēmā, ir, ja jums kāds atsūta tātad reģistrācijas linku no sava kabineta, un tā tas noteikti būs droši, jo tad jūs noreģistrēsieties pareizi un nenoreģistrēsieties ne pie kādiem, nu, kā mēs tautā smējamies pie hakeriem, jā, lai neaizpludinātu jūsu naudu ne tajā virzienā, kur varbūt būtu vajadzīgs. Tātad, pastāstīšu, kā viņu atvērt, ja, un arī tā patās, kā PayPalā šeit naudas pārskaitījumi to notiek momentāli, ļoti ātri, līdz ar to tas ir ļoti ērti gan saņēmējiem, gan sūtītājiem. Tātad, praktiski var veikt darbības datorā, bet viennozīmīgi arī no datora jums būs vajadzīgs ielādēt telefonā tātad aplikāciju, un jūs nevarēsiet savādāk veikt jūsu personības verifikāciju, ja jums nebūs savienota šīs abas ierīces kopā. Ja. Kā to izdarīt, es parādīšu, bet, ja runājam, tad naudas pārskaitījumi ir vieglāk izdarīt caur telefonu, bet visu reģistrāciju un visu pārējo es veicu caur datoru, jo man kaut kā dators ir tuvāks kā telefons tomēr. Tā, nu tātad pirmām kārtām, ja jūs esat saņēmuši šādu linku, tātad jūs varat viņu vaļā, un jūs redzat, ka jums ir jāaizpilda, tātad kas ir jāaizpilda, iesaku sākumā noteikti rakstīt personīgo, nevis biznesa, ja, līdz ar to tas būs noteikti lētāk un izdevīgāk jums. Tātad. Pirmām kārtām tātad jums ir jāieraksta savus telefons, uz telefonu jums nāk tātad kods, tas jau kā vienmēr, ja, jums ir jāapstiprina tātad, jo jums tādā veidā arī tas tiek verificēts, ka tas ir jūsu telefons un tas esat jūs. Tā, nu tālāk mēs varam iet iekšā kabinetā, ja, ejam iekšā kabinetā un skatāmies, kas tad mums tālāk ir vajadzīgs, ja. Tātad pirmām kārtām jūs varat tur iztaigāt visu, apskatīties, kas kurā atrodas, lēnām garām, neko nav jāsteidzās, varat atrast arī priekš tātad, par cik mēs dotā momentā strādājam ar projektiem, kur ir tiešām nepieciešami šie internet maksājumi, tad es iesaku apskatīties tur, kur ir uzaicināt draugus, ja, tātad jūsu uzaicinājumu linku, un tādā veidā arī
jums tātad ar laiku būs mazākas, būs atlaides tātad uz pārskaitījumiem, un arī salīdzinoši vēzi jums maksās procentu pār tātad klientu piesaistīšanu. Tas arī viennozīmīgi ir, nu, diezgan, nu, savreiz izdevīgi, ja. Tātad, ja, lai mēs sāktu vispār kaut ko darīt ar šo maksājumu uzdevumu, mums tāpatās kā arī PayPal, ir tātad jāapstiprina, kas jūs tāds esat, un tātad jāpiesaista sava bankas karte, lai jūs varētu veikt šos maksājumus, tātad papildināt šo karti. Nu, tātad ejam uz kartēm, ja, ejam uz kartēm, izvēlamies karti, un šeit tātad noklikšķinot uz kartes, ka mēs gribam darīt ar to karti, pasūtīt karti, ja, mēs ejam tālāk. Nu, lūk, un pirmām kārtām, te gan man laikam mazliet secība ir sajukusi, viņš jums prasīs ieskaitīt depozītu, ja? Depozītu jūsu tātad šinī te sistēmā, ja? Un tātad jūs tālāk izvēlaties, ja? Nu, te jau var redzēt, ja? Tātad pirmām kārtām jums ir jāieskaita depozīts, lai jūs varētu darboties ar savu tātad šo te maksājuma sistēmu, un otrām kārtām jums ir jāverificē sava identitāte. Tātad, bet to jūs varēsiet izdarīt tikai caur telefonu. Nu, lūk, un te jau mēs varam redzēt pa soļiem, cik mēs tālu esam ar visu tikuši, ko mēs esam izdarījuši, ko mēs neesam izdarījuši, un tad ejam tālāk. Ja? Tātad, ja, lai mēs pievienotu naudu, mēs izvēlamies, kuru karti mēs lietojam. Mēs varam izvēlēties gan debetkarti, gan arī kredītkarti, tiek pieņemtas abas. Ja? Nu, lūk, un tālāk jau uz karti ejot, ja, mēs redzam, kādā veidā mēs izvēlamies karti. Ja? Un arī par karti būs jāsamaksā tātad no šīs naudas, kas jums būs jau tātad jūsu ielikta jūsu maksājuma sistēmā. Ja? Tas notiek momentā, praktiski sekunžu daļās jums nauda ir uz jūsu maksājuma sistēmā, un jūs varat iet tālāk. Tātad tālāk, lai mēs vispār varētu tālāk kaut ko darīt, mums ir tātad jāiet no datora iekšā telefonā, ja? Un tur var iziet divos veidos. Jūs varat tātad prasīt saiti uz jūsu e-pastu vai arī tātad šo te QR kodu, ja? Bet es iesaku izmantot šo, jo tāpatās, lai jūs verificētu sevi, jums vienalga tas būs jādara telefonā, tātad e-pasts arī jums būs jāatver telefonā. Šādā veidā tas būs daudz ātrāk. Vienīgais, jums ir jābūt, lai to vieglāk izdarīt, jāielādē telefonā. Redzi, šādi izskatās vēzes tātad aplikācija, maksājuma sistēmas aplikācija, un šis te jums noderēs visa veida verifikācijām, kur jums būs vajadzīgi skenēt šie te tātad QR kodi, ja? Un ielādējot arī šādu telefonā, jūs viņu atverot, ja? Tātad tiklīdz jūs viņu atverat, jums parādās tāds kā loks, kā fotoaparāta loks, ja? Un jūs noskanējat šo te tātad kodu, kas jums ir uz datoru, un ejat iekšā savā aplikācijā, telefonā, un darat tālākos soļus, ko viņi jums prasa. Tas patiesībā ir ļoti vienkārši. Tur ir divas darbības. Jums būs jānofotografē ar jūsu telefonu, tātad jūsu karte vai ID numurs vai arī tātad braukšanas licencija, un būs tātad jānofotografē pašam sevi. Tur ir tāds kā spogulis, ja jūs vienkārši skatāties viņā, nu, pēc iespējas tā liekat, lai var redzēt ļoti labi jūsu seju, pēc iespējas tuvāk, ja? Un tad arī apskatāties pēc tam, vai tur viss ir redzams labi. Ja nepatīk, tad vienkārši nu, izdzēšat un taisat pa jaunu, un pēc tam saglabājat, lai viņi var pārbaudīt. Un pēc tam jums ļoti ātri atnāk uz e-pastu atbildi. Man praktiski atnāca laikam 2 stundu laikā jau uz e-pastu arī atbildi, ka viss ir kārtībā. Ja? Nu, lūk tā. Tagad, kad mēs esam to visu izdarījuši, mēs varam pasūtīt sev karti. Ja, mēs pasūtām karti, tātad noklikšķinām uz šīs kartes. Un par viņu arī tātad mums ir jāsamaksā, bet tā kā es veicu tātad pirmo daļu no meitas jaunā tātad konta,
lai jums varētu parādīt, kā tas notiek, bet kartes pasūtīju no savējā jau, līdz ar to es maksāju ar naudu par karti, ja. Un tādā veidā ievadot šeit tātad jūsu kartes visus datus, ja, šeit arī to kodiņu, ja, un tas, protams, nebūs redzams, jūs vienkārši samaksājat šo summu eiro, tas būs laikam 8 paundos, es samaksāju 5 paundi, ja. Lūk tā, tad, kad jūs to esat izdarījis, tātad redzat, mēs atkal redzam nākošos soļus, kas mums ir tātad jāizdara, lai to visu veiktu. Ja jūs vēl nebūsiet verificējis savu identitāti, tad jums šeit galā atkal prasīs viņš viennozīmīgi atkal verificēt. Pretējā gadījumā šī nauda stāv kā gaidīšanas režīmā, un tikai tad, kad jūsu profils ir verificēts, tikai tad apstiprinās, kad jūs esat nomaksājis, un jūs varat gaidīt savu karti. Tātad šeit atkal mēs aizpildām tātad. Šeit ir kartes piegādes adrese. Šeit jūs varat tiešām uzrādīt savu reālo adresi, nevis to, kas jums ir kartē, bet to, kas jums ir tur, kur jūs tiešām viņu saņemsiet. Ja? Aizpildiet visu ļoti uzmanīgi, lai viss ir kārtībā, gan valsti, gan tātad ielu, gan pilsētu, gan visu pārējo. Nu, lūk, un tad atkal. Tātad es lieku, ka es maksāšu no savas debitkartes un 5 paundu laikam divreiz uztaisīju. Bet vēl ir tāda iespēja, ka jūs tātad, ka viņš jums parāda, tad, kad jūs izvēlaties šo karti un jūs samaksājat, viņš jums parāda tātad izvēlēties, kā jūs gribat redzēt savu vārdu vai papriekš vārdu uzvārdu, pēc tam ieklikšķina tur, kādā veidā jūs to gribat redzēt, ja? Tā, nu lūk, un tālāk noteikti atceraties vēl vienu lietu, kas ir ļoti svarīga. Tad, kad jūs jau esat samaksājis pa karti, tātad jums parāda sistēma, kad tātad jūs varat izvēlēties piegādi. Ja? Tātad, ja meitai, ka es sūtīju, man bija 2. Jūlijs, tagad, ka es sev pasūtīju, man ir 8. Jūlijs. Ja? Tas ir pa brīvu. Viņš atnāks vienkārši jūs adresu, ko jūs esat uzrādījis. Bet, ja jūs gribat viņu ātrāk, ja, tad, protams, jūs varat izvēlēties tātad piegādātāju, bet par to ir jāsamaksā no 2 vairāk kā pa pašu karti. Tā kā atceraties noteikti apskatīties šo, lai jūs nenomisaties un neieklikšinat un jums nenoņem naudu, tātad vēl 12 par arī piegādi. Ja. Nu, lūk tā. Tad, lai ielogoties atpakaļ jūsu kabinetā, jūs vienkārši atkal ejat, saglabājat šo saiti, kur jūs varat tātad ielogoties, jo es vairāk to daru caur datoru, bet, nu, var to arī darīt caur telefonu viennozīmīgi, ja, un tātad šeit jau rāda, kad welcome back, laipni lūgti atpakaļ, ja, jūs ievadat tikai savu paroli, bet tajā pašā mirklī jums sistēma gaida, kamēr jūs ieiesiet savā telefona aplikācijā un ieiesiet telefona aplikācijā un apstiprināsiet, ka tas esat jūs. Tā ir papildus aizsardzība, lai neviens nevarētu tātad no jūsu, nu vai mazums, tikt pie jūsu datoru un izmantot tātad jūsu datus un aizskaitīt jūsu naudu. Tātad telefons vienmēr ir pie jums un tikai tad, kad jūs apstiprinat, kad jūs veicat šo darbību, tikai tad jūs varat ieiet atkal savā kabinetā. Nu, lūk tā. Un tātad pēc 2 stundām ieejot manā e-pastā, es redzu, ka man ir atnācis e-pasts ar patīkamām ziņām, ka tātad viss ir kārtībā. Un es varu iet uz savu tātad maksājumu sistēmu un skatīties, kas tur tālāk notiek. Un šī pašā e-pastā tātad vēl viņi jums tātad atgādina, ka jūs varat sākt, par cik viss ir verificēts, jūs varat tātad ieskaitīt naudu un arī veikt maksājumus un tādā veidā šeit tiek arī jums sīki parādīts, ja, ka jūs to varat darīt gan no aplikācijas, gan kādos citos veidos. Ja. Un lūk, un šeit pašās beigās vēl vienreiz viņš man ātri parāda, uz kurieni viņš man vedīs karti un kurā datumā. Ja, tā tad, nu, viss ļoti, ļoti perfekti un
precīzi un vienkārši, godīgi runā. Nu, lūk, ja mēs arī veicam maksājumus, tad šeit var izvēlēties valūtas, ja jums vienkārši ieklikšinat, nomainat, tā kā mums pārstarā vajadzēs dolārus, tad es arī šeit ieklikšināju dolārus, un tā kā man ir karte paundos, tad viņš man tūliņ parāda paundus, šeit parāda tātad arī visu pārējo, cik man par to būs jāmaksā, nu, redzat, tas nemaz nav tik dārgi, PayPal ir daudz dārgāks, ja. Un attiecīgi tad tas no tā visa tur sanāk, ja. Un tātad viņš mums paņēma 83 un tik eiro, tad atkal attiecīgi viņš rādīs jums, cik jums noņems eiro, ja. Nu, lūk tā. Nu, ko es varu teikt, paldies, ka atradu laiku noskatīties, man prieks, ka jau mēs varējām jums palīdzēt, un tieši tādēļ mēs arī šeit esam, jo mēs visi kopā mācamies, attīstamies, un tātad, nu, strādāsim un skatīsimies, kā mums ies ar visiem rezultātiem, ja. Tas arī būtu īsumā viss. Un visiem jauku šo te kopā strādāšanu, lai viss izdodas, esiet pozitīvi, pacietīgi pret partneriem, pret cilvēkiem, kurus jūs esat uzaicinājuši, palīdziet viņiem, ja, un līdz ar to tādā veidā mēs varam attīstīt šo mūsu kustību aizvien labāk un kvalitatīvāk dodot cilvēkiem palīdzību, palīdzot viens otram ne tikai šajās te dāvanu sūtīšanā, bet arī tieši tajā, kā mēs to visu varam izdarīt, kā mēs varam atvērt maksājumu sistēmas, visas jautājumus, ko nezinat, noteikti prasat, jo tāpēc jau mēs šeit esam, lai mēs jums palīdzētu. Tātad līdz nākošajam video, tiklīdz būs man karte un es varēšu ieskaitīt naudu un pārskaitīt, tā es uztaisīšu ļoti īsu video priekš nākošā soļa. Un uzredzēšanos pagaidām. Visu labu!